Ar to mēs iepazinos, viņam bija 12, 13 gadi apmēram. Tā kā kopā tas ceļš mums arī bijis. Mēs visu laiku esam turējušies kopā. Pēc tam mēs aizbraucu uz Ameriku, viņš aizbraucu spēlēt uz ārzemēm. Tanī brīdī, kad tu esi tanīs ārzemēs, tu visvairāk saproti, kas tev pietrūkst. Nu, tas ir draugi, ģimene, mājas. Jā. Bet 2014. Gads bija tas gads, kad Toms tā kā atgriezās. Mūsu ceļi atkal savedās kopā tieši Kurbedā. Tas ceļš, es domāju, priekš viņa tiešām bijis tāds fantastisks ceļš augšu. Fantastisks ceļš augšu. Viņi varētu ņemt kā piemēru, kad ar lielām darba spējām, ar neatlaidību, ar cieņu pret apkārtējo un varbūt tās arī ar tādu bijību pret kaut ko jauno, to var sasniegt tiešām ļoti daudz. Viņš ir cilvēks, kuram nav ilgi jādomā, kas un kāpēc ir jādara. Viņam tas lietu vērtējums un skatījums par lietām, manuprāt, ir ļoti stabils. Un ejot uz kaut kādu mērķi, es domāju, ka viņš par to divreiz nedomā. Kā saka, ir uzdevums, un kāpēc tas uzdevums ir, turpat varbūt nav tik ļoti jāanalizē, kāpēc viņš ir, bet viņš vienkārši ir, un tad mēs ejam un daram. Nu, es domāju, ka viņam tas ļoti daudz dzīvē ir devis un palīdzējis. Es zinu, ka viņš komandē dažus cilvēkus un saka, kur katrām mašīnām jābrauc. Toms ir viens no tiem cilvēkiem, kurš spēja pamanīt iespējas ne tikai sev, bet arī citiem. Attiecīgi arī priekš uzņēmumu. Tas ir liels iegūms, kad viņš nav jāstum. Un saka, aizēj paskaties, tur aizēj izdara to. Viņš pats zina, kas jāizdara. Es domāju, ka tas ir tas pamats, kas ir ielikts viņam mājās. Un arī pateicoties hokejam, kārtība, secība, teiksim, tālredzība. Viņam ir ļoti spēcīga matemātiskā domāšana un fenomenāla atmiņa. Viņš redz laukumu. Tāpat kā hokejā, tu vēro situāciju, tu spēj viņu novērtēt. Un jautājums ir, vai tu pieņem pareizos lēmumus vai nepareizos. Un Toms ir viens no tiem, kurš pieņem pareizos lēmumus gan hokeja laukumā, gan ārpus tā. Es sāku sev dzīvokli remontēt, un tam bija jābrauc pie Toma tālu. Nezinu, vienkārši pasēdēs, teikt, Tomi, es visu taisu dzīvokli tev blaku sev, lai man nav tālu jāiet. Nu, un tad, diemžēl, viņš šogad pametīs. Tas mērķis nav šodien izdomāts, ka man ir jāuzbūvē savai ģimenei māja, lai visiem būtu forši mērķi dzīvošana, vai ne? Tas ir pašsaprotami, un es domāju, ka viņš domā tāpat. Toms, tev novēlu visu to labāko, draudziņu, mīļais mans. Ar tev viss izdosies, tu esi grants, es ar tevim lepojos, tu esi vienkārši fantasists, tev ir skaists ģimene, lieliski uzņēmums, lieliski kolēģi, arī draugi, un jā, visu to labāko. Monstrs lepojos ar tevi, tiešām, liels prieks. Čau, tēt! Esmu ļoti priecīga, ka tika apbalvots par Kurbedu labāko darbinieku. Paldies, ka par mums rūpējies un mēģini padarīt mūsu dzīvi labāku. Paldies, ka būvē mums jauno māju un mēģini padarīt mums priecīgus ar labajām ziņām. Paldies, ka esi tik priecīgs un jautrs katru dienu, jo tas mums palīdz.